Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pirmajā ķēniņa grāmatā 17. nodaļā no 8. līdz 16. pantam. Tad kungu vārds nāca pār pravieti Eliju: Celies un ej uz Cārfatu Sidonu un dzīvo tur. Redzi, es pavēlēju, lai kāda pataiņa tevi dusmu. Viņš cēlās un gāja uz Cārfatu. Kad viņš pienāca pie pilsētas vārtiem, redzi, kāda pataiņa lasīja zarus, un viņš tai uzsauca: Lūdzu, atnes man draugā mazliet ūdens, lai vēl atcerties. Viņa gāja pēc tā, un viņš tai sacīja: Lūdzu, atnes gabalu maizes. Tā atbildēja: Tiešām dzīvs ir kungs tavs Dievs, ja man būtu kas certs. Traukā ir tikai saviem un krūkā nedaudz eļas. Esmu salasījis pāris zaru un iešu kārtu to ēst sev un savu tēlu. Paēdīsi un mirsi. Ēlītē sacīja: Nebīsties, eju un dari, kā sacīja, bet vispirms izcep un atnes man mazu plāci, pēc tā cep sev un savu tēlu. Jo tā saka kungs Izraēla Dievs: Milti traukā nebeigsies, un krūkā ēdis nepietrūks līdz dienai, kad kungs tos zemē lietu. Un viņa gāja un darīja, kā Eliju bija sacījis. Gan viņš, gan viņa un tās nams varēja iztikt daudzas dienas. Milti traukā nebeidzās, un krūkā ēdis nepietrūka, kā Eliju bija sacījis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Stāsts par pravietu Eliju un nabaga atraitni Cārfatā. Pirmajā acu uzmetienā šķietami līdzinās tiem daudziem tekstiem Bībelē, un īpaši vecajā derībā, ar kuru palīdzību dažkārt ir tikusi attaisnota dažāda veida vardarbība un uzurpēšanās par citu cilvēku dzīvēm. Nu, ja tā padomā, laikā, kad sausuma dēļ valstī ir iestājusies pamatīga krīze un cilvēku fiziskā izdzīvošana ir apdraudēta, pravietim, kurš nebūt nav vecs un slims, Dievs saka, lai viņš dodas pie kādas, kā vēlāk izrādīsies, ļoti nabadzīgas atraitnes, jo tā viņu uzturēšot, tāda esot Dieva griba. Un, protams, mēs varam tikai iedomāties, ka laika gaitā izmanīgi ļaudis, aizbildinoties ar savu īpašo Dieva pravieša vai Dieva kalpa statusu, patiešām šādus un līdzīgus tekstus arī ir lietojuši kā tādu attaisnojumu, lai ļaunprātīgi un bezatbildīgi izmantotu savus līdzcilvēkus. Turklāt izskatās, ka pretēji Dieva teiktajam, redzi, es pavēlēju, lai kāda atraitne tevi tur uztur, viņa pati par šādu Dieva plānu nebūt nav informēta. Jo brīdī, kad pravietis viņai pieprasa ūdeni un maizi, un es saku pieprasa, tāpēc, ka oriģināla tekstā tur nav šī vārda lūdzu, viņš vienkārši viņai prasa ūdeni un maizi. Viņai uz to savukārt ir visnotaļ pamatot iebildumi, kāpēc, lai bada un sausuma apstākļos viņa nevarētu uzņemt un uzturēt savā namā pieaugušu vīrieti. Viņa saka, ka tiešām dzīvs ir kungs, tavs dievs, ja man būtu kas cepts. Traukā ir tikai sauja miltu un krūkā nedaudz eļas. Redzi, esmu salasījis pāris zaru un iešu gatavot ēst sev un savam dēlam. Paēdīsim un mirsim. Uz ko Elija atbildi šķietami
pavisam ciniski. Viņš saka, nebīsties, ej un dari, kā sacīji, bet vispirms izcep un atnes man mazu plāceni. It kā viņš sacītu, nu, man principā viena alga, dari, kā gribi, bet vispirms atnes man kaut ko ēdam. Taču, kā jau sacīts, šāds situācijas vērtējums būtu iespējams, ja mēs to tekstu uzlūkotu tā pavirši un tajā neiedziļinoties. Norādi uz to, ka apstākļi īstenībā ir pavisam pretēji, mēs jau ieraugām pašā tekstā. Un vēlāk, kā mēs to dzirdēsim, to apstiprinās arī Jēzus kādā sarunā ar saviem klausītājiem. Bet vispirms pamanīsim, ka pravieša atbilde uz sievietes iebildumu, ka viņu varētu viņu uzturēt pie sevis, viņa atbilde bija garāka nekā tikai tas pamudinājums, nu tad man viena alga atnes man vispirms kaut ko paēst. Jūs dzirdējāt, viņš teica, nebīsties, ej un dari, kā sacīja, bet vispirms izcep un atnes man mazu plāceni, pēc tam cep sev un savam dēlam, jo tā saka kungs Izraēla Dievs. Milti traukā nebeigsies un krūkā eļļas nepietrūks, līdz dienai, kad kungs dos zemē lietu. Runa tā tad ir par ļoti konkrētu apsolījumu. Ēlija saka, nebaidies. Kamēr es būšu pie tevis, tavā namā mēs iztiksim, mēs izdzīvosim. Es to zinu, jo Dievs ir kopā ar mani. Vienmēr ir bijis, un es zinu, ka būs arī šoreiz. Esi drosmīga. Patiesībā, jā, tev nav ko zaudēt. Uzticies man, uzticies Dievam. Un te mēs patiešām redzam, ko pilnīgi pretēju tā pirmā brīža iespaidam. Pravietis ir ieradies nevis, lai savtīgi līdz pēdējam izmantotu vienu vāju neaizsargātu cilvēku, bet tieši otrādi, lai aizstāvētu, lai atbalstītu par spīti visiem nelabvēlīgiem apstākļiem. Un viņa gāja un darīja, kā Ēlija bija sacījis. Gan viņš, gan viņa un tās nams varēja iztikt daudzas dienas. Milti traukā nebeidzās un krūkā eļļas nepietrūka, kā Ēlija bija sacījis kunga vārdā. Interesanti, ka līdzīgi, ar līdzīgu noskaņu, šo stāstu skaidroja arī Jēzus. Nevis, ka pravietis būtu gājis un kaut kā izmantojis šo atraitni, bet Jēzus sacīja, patiesi es jums saku. Daudz atraitņu bija Izrēlā Ēlijas dienās, kad debesis tika aizslēgts 3 gadus un 6 mēnešus, tā, ka liels bats nāca pār visu zemi. Toreiz Ēlija tika sūtīts ne pie vienas citas, kā vien pie atraitnes Sareptā, Sidonijā. Zīmīgi, ka Cārfata jeb Sarepta tulkojumā nozīmē vietu, kurā tiek kausēts metāls, īpaši sudraps un zelts, lai no tā atdalītu visus sārņus un visus piemaisījumus. Vēsturiski un geogrāfiski tie bija pagānu apvidi turklāt. Jūdiem nebija ļauts tajos iegriezties. Kur nu vēl kaut kādā veidā biedroties ar to iemītniekiem? Un te nu viņi satiekās. Izredzētās tautas pravietis un pagānu atraitni. Tajos krīzes un apdraudējuma apstākļos. Kas izrādīsies tas vērtīgākais cilvēkā? Kas paliks pārbaudījuma uguns neskarts?
ja Sarepta, ja Cārfata ir tā vieta, kur tiek kausēts metāls, kas paliks pāri? Piederība noteiktai tautai, kultūrai, reliģiskai tradīcijai? Vai varbūt cilvēcība, līdzjūtība, savstarpēja palīdzība? Varbūt tas izrādīsies tas vērtīgais, un viss pārējais būs tikai piemaisījumi. Lūk, Dievs ļāva sastapties diviem tik atšķirīgiem cilvēkiem, lai viņi varētu piedzīvot, ka ikvienā no mums ir kādi dziļāki, savstarpēji vienojošāki slāņi, nekā pirmajā mirklī pavirši paskatoties vienam uz otru, varētu likties. Un šie dziļākie slāņi mūsos atvers, kad esam spējīgi nolikt malā savus aizspriedumus, savus ideoloģijas, savus sociālās konstrukcijas un uzticēties Dievam. Bet izskatās, ka priekšnosacījums šādai varēšanai atvērties un uzticēties. Priekšnosacījums, diemžēl, ir nopietna krīze. Nu tad, kad vairs ir tikai pāris zaru, sauja miltu un nedaudz eļas. Vēl pēdējā maltīte, un tu saproti, tas arī bija viss. Tas bija viss, ko es biju spējīgs. Tālāk, lai notiek Dieva prāts. Bet Dieva prāts saka, paļaujies, uzticies. Dieva žēlastība ir lielāka, nekā tu spēji iedomāties. Gluži kā 32. Psalmā ir sacīts, kas paļaujas uz kungu, to apjož žēlastība. Kas paļaujas uz kungu, to apjož žēlastība. Jā, dažkārt tiešām var notikt tā, ka paļaujoties un uzticoties, mēs piepeši sākam redzēt un pamanīt visādas iespējas un visādus risinājumus, kurus pirms tam stresa un baiļu stāvoklī nekādi neredzējām. Un pateicoties tam, ka mēs sākam redzēt šīs papildus iespējas, mēs beigās iegūstam to, ko esam vēlējušies. Un tad mēs esam gatavi pateikties un slavēt Dievu. Bet dažkārt paļaušanās uz Dievu, kā mēs to labi zinām, nesniedz sākotnēji kāroto rezultātu. Bet izrādās pašas paļaušanās un uzticēšanās procesā ir izmainījusies mūsu attieksme pret dzīvi un tajā notiekošo. Un mēs sākam pamanīt, cik daudz žēlastības mūsu dzīvē jau ir šobrīd. Cik lielā mērā jau tagad mūs apjož žēlastība. Un pat, ja nenotiek tas, ko vēlos, tas nemazina vispārējo žēlastības pieredzi. Lūk, pravieša un atraitnes gadījumā laikam jau notika gan viens, gan otrs. Viņi palika dzīvi, kas ņemot vērā draudīgos apstākļus, visticamāk bija, viņu vislielākā vēlēšanās, tā piepildījās, viņi palika dzīvi. Taču pavisam noteikti viņi arī atklāja, ka Dieva klātbūtnes pieredze kopumā, arī kopumā maina izjūtu un attieksmi pret dzīvi. Un redziet, šī atziņa, ka Dieva klātbūtnes pieredze kaut kā maina to vispārējo attieksmi pret dzīvi,
Šī atziņa mums ļauj paraudzīties uz šo seno Bībeles stāstu vēl no mazliet cita skatu punkta. Tie, kuri šad un tad lasa Bībeli, būs pamanījuši, ka tādi tie svēto rakstu teksti mēdz būt. Tie atspoguļo ne tikai ārējo, objektīvo realitāti, bet tie ļoti daudz ko pasaka arī par cilvēka iekšējo domu, pārdzīvojumu, iekšējo kaislību pasauli. Tie apraksta arī to, kas notiek mūsos iekšā. Un tādējādi viens un tas pats stāsts var tikt lasīts vismaz divos līmeņos. Tādā ārēji aprakstošā veidā un iekšēji pārdzīvojumi, iekšēji eksistenciālā veidā. No tā arī šeit. Varētu sacīt, ka pravietis un atraitne ir tāda kā simboli, kādiem neredzamiem procesiem, kas notiek cilvēka sirdī. Pravietis un atraitne ir kā divi dažādi gari, kas mājo cilvēkā un nosaka, iekrāso cilvēku skatījumu uz pasauli, uz dzīvi, uz sevi, uz savu potenciālo nākotni. Tas viens, ko simbolizē atraitne, no to varētu nosaukt par tādu nolemtības garu. Traukā ir tikai sauja miltu un krūkā nedaudz eļļas. Redzi, esmu salasījusi pāris zaru, iešu gatavot ēst sev un savam dēlam, paēdīsim un mirsim. No vienas puses, un tas ir labi, cilvēks apzinās realitāti. Spēj to nosaukt vārdos, adekvāti aprakstīt. Ir bats, ir sausums, ir tā kā ir. Nekā nav. Ir sauja miltu un nedaudz eļļas. Ir arī pāris zaru. Iespēja pagatavot vēl vienu maltīti. Tik tālu viss ir korekti. Taču secinājums, ka viss, kas mums ir atlicis, ir paēst un nomirt, tas liecina, ka te ir kaut kas vairāk par realitātes aprakstu. Te cilvēku ir pārņēmis bezcerības gars, bezspēcības un bezjēdzības gars. Jā, nāves un iznīcības gars. Tas izsūdz dzīvību, tas atņem prieku, tas paralizē dzīvi. Nekam vairs nav nozīmes. Vai dzīvē ir bijis kas labs, vai kaut kas labs vēl varētu notikt, tas viss beidzas šeit un tagad. Paēdīsim un mirsim. Punkts. Un šis stāsts liek domāt, ka ja pravietis nebūtu ieradies īstajā brīdī, kas to zina? Ko šī sieviete savā izmisumā būtu izdarījusi? Ļoti bieži mūsu pārliecības nosaka lietu kārtību. Mūsu ticība noteiktam stāstam kļūst par tādu kā pašpiepildošu pravietojumu. Mēdz notikt, ka cilvēki dažkārt izdara pašnāvību, jo kāds gaišreģis pēdiņās savam klientam lūk ir nosaucis konkrētu datumu un dienu, kad šis cilvēks miršot, un tad gaidot to attiecīgo dienu, bailēs izmisumā un vienlaikus pārlieku lielā ticībā šim vēstījumam, cilvēks neiztur to iekšējo psiholoģisko trauksmu un spiedienu un vienkārši patiešām izdara pašnāvību. Tikai tāpēc, ka ir pārlieku ticējis tam, ko kāds viņam ir pateicis. Tad lūk,
Ja cilvēku ir pārņēmis bezcerības, bezspēcības un bezjēdzības gars, ir tikai viens veids, kā dzīvei ir iespējams turpinājums. Ja šo garu nomaina tas gars, tā noskaņa, izjūta un pārliecība par dzīvi, ko simbolizē savukārt pravietes Ēlija. Viņš ir pravietis. Bet par praviešiem Bībelē sacīts, ka tie ir apveltīti ar paša Dieva garu. Un daudziem pazīstamākie vārdi ir no Joēla grāmatas vecajā derībā, kurus mēs parasti dzirdam ap vasarsvētku laiku. Un tas ir tāds Dieva apsolījums cilvēces nākotnei, un tur Dievs saka, es izliešu savu garu pār visu dzīvo. Un jūsu dēli un meitas pravietos, jūsu vecie redzēs sapņus, jūsu jaunekļi skatīs redzējumus pat pār vergiem un verdzenēm, tajās dienās es izliešu savu garu. Kas ir šis gars? Kāds tad ir šis gars? Kas ir tā būtība? Kas ir šī gara kvalitāte? Kas ir šī gara saturs? Nu, arī to mums atklāja patiesībā jau vecā derība, konkrēti pravieša Jesējas grāmata. Kunga gars ir pār mani, jo kungs svaidīs mani pavēstīt labu ziņu apspiestajiem, viņš mani sūtīs pārsiet salauztās sirdis, vēstīt gūstekņiem brīvību un tiem, kas važās brīvestību, izsludināt kunga laipnības gadu un mūsu Dieva atmaksas dienu, mierināt visus sērotājus, vērsties pie Cijānas sērotājiem, pelnu vietā dotiem rotas un sēru vietā prieka eļļu, gurušu gara vietā slavas apmetni. Ļoti konkrēts vēstījums, ļoti konkrēts redzējums un izpratne par lietu kārtību. Dieva dotais gars nozīmē līdzjūtība pret tiem, kuriem salaustas sirdis, brīvības dāvāšana tiem, kuri neskaitāmu važu nomocīti, laipnība, mierinājums, iedrošinājums tiem, kuri līdz šim dzīvojuši bailēs no Dieva un ir salūzuši zem pašpārmetuma nastas. Tad lūk, cilvēku iekšējo pārdzīvojumu kontekstā. Tas nozīmē, ka beidzot ir jāapklusina tā iepriekšējā balss, tas iepriekšējais gars, tā balss, kas mani nemitīgi apsūdz, kas izturas cietsirdīgi, kas uzskata mani par nevērtīgu un necienīgu, kas visu laiku kaut ko pavēlu un pieprasa, kas uzstāda neizpildāmus mērķus un nosoda katru kļūdu. Šāda balss, šāds gars patiešām izsūc pēdējo dzīvības lāsi. Mūsu dzīves vienkārši pārvēršas par tuksnesi. Lūk, tādu garu var uzvarēt tikai Dieva gars, kas vienīgais padara iespējamu patiesu līdzjūtību pašam pret sevi, patiesu izlīgumu ar sevi, patiesu piedošanu pašam sev, brīvības sniegšanu sev. Kā šādu garu iemantot? Bībele saka priekšā, to nevarot nopirkt, to nevar noviltot, to nevar pats kaut kā uzkonstruēt. To var tikai izlūkties. Bet pirms lūkt, mums taču ir jāzina, vai un ko īsti mēs gribam.
Un tieši tāpēc mums ir nepieciešams šāds vecās derības stāsts par pravietu un atraitni. Mums ir nepieciešams šāds stāsts, lai mēs ieraudzītu atšķirību starp izmisumu un cerību, starp nolemtību un atvērtību Dieva žēlastībai. Un to ieraudzījuši saprastu, kā arī mūsu dzīvēs ir iespējams šādas pārmaiņas. Jo, kā Jēzus sacīja, Dievs savu garu dod bez mēra. Āmen.